spilves pļavas. Neesmu botānītis, bet Wikipēdijā izlasīju, ka ar vārdu spilve apzīmē purva augus, kas līdzinās meldriem vai niedrēm. Agrāk a priori jau šādas vietas tika uzskatītas par saimnieciskajai darbībai nepiemērotām. Purvs kā nekā. Nu, laiki ir mainījušies, un šīs teritorijas var pārtapt par vērienīgu loģistikas un ražošanas kompleksu. Runa ir par aptuveni 70 hektāru lielu teritoriju. 8 noliktavas, katra 10 tūkstoši kvadrātmetru platībā. Tam visam nāk klāt infrastruktūra, pievadceļi, dzelzceļš un administratīvās ēkas. Netiek izslēgts, ka šajā teritorijā varētu attīstīt arī ražošanu. Ir noslēgusies spilves pļavu ģeodēziskā izpēte, kuras rezultātā tapusi teritorijas attīstības vīzija. Šādas vīzijas nepieciešamība ir Rīgas ostas konkurētspējas jautājums, norāda brīvostas pārstāvis Edgars Sūna. Nodrošinot kravu nosūtītājiem tikai kravu pārkraušanu, ar to ir pamaz. Mēs novērojam tendenci pēdējos gados īpaši palielinās pieprasījumus pēc ģenerāla kravu noliktavām. Tātad, faktiski tas nav nekas jauns. Tas mūsu darbības šobrīd ir orientētas, lai mēs nākotnē varētu vismaz mēģināt apmierināt augošo tirgus pieprasījumu pēc universālām noliktavām. Konkurence par kravām kļūst aizvien sīvāka. Klienti no ostām sagaida lielāku pakalpojumu klāstu un labāku servisu, lai to nodrošinātu, ir vajadzīgas teritorijas, kur šādus pakalpojumus attīstīt. Arī potenciālo investoru ienākšana ir saistīta ar konkrētu piedāvājumu. Galvenie jautājumi no ārvalstu uzņēmēju puses ir, vai ostas rīcībā ir teritorijas attīstībai un ko tieši tur ir iespējams attīstīt. Jo, lai piedāvātu investoriem kaut ko nopietnu, ir jābūt ostas vīzijai redzējumam par to, mums pašiem ir saprotot, kādas ir tehniskās iespējas veidot šādu infrastruktūru. Spilves pļavu ģeodēziskā izpēte un attīstības vīzija ir savu veidu piedāvājums, ko nolikt potenciālajiem investoriem uz galda. Šādas vīzijas realizācija būtu nozīmīga gan Rīgas ostas attīstībai, gan visai Latvijas ekonomikai.